Aizvadītajā nedēļā Rēzeknē notika klasiskās mūzikas un džeza talentu konkursa Ineses Galantes talente LV pusfināls. Jāņa Ivanova Rēzeknes mūzikas vidusskolā uzstājās 28 jaunie talenti no Latgales reģiona. Pusfināls noritēja 4 kategorijās – divas vokālistiem un divas instrumentālistiem. Es nolēmu pieteikties Ineses Galantes talentiem, jo salos, lai mani pamana, es vēlējos kādam citam parādīt to, ko es daru ikdienā, jo mūzika ir mana dzīve, es to daru katru dienu, un tas man, protams, arī ļoti patīk. Ko tu šodien spēlēji? Šodien spēlēju Jākaba Mediņa romanci un Frederika Šopēna valsi. Manuprāt, programma priekš manis bija ļoti skaisna. Kā likās, kā pagāja? Nu, pagāja man likas kā normāli. Nezinu, kā pārējiem patika, bet kā es nospēlēju, man bija labi visu. Vai tu uzmeti aci dažreiz arī žūrijai? Jā, protams, man bija interesanta viņu reakcija, un tāpēc es uz viņu un tā ļoti reti, bet skatījos, jo es nevaru uz viņu ļoti bieži skatīties, jo man bija bail viņus. Noklausoties Latgales talentus, žūrija bija patīkami pārsteigta par dalībnieku profesionālo līmeni. Žūrijas pārstāvi ir grūtas izvēles priekšā, jo pēc 5 pusfināliem žūrijai būs jāizlem, kuri labākie dalībnieki tiks izvirzīti konkursa finālam. Ir tāds teiciens patīkamā šokā. Es esmu vienkārši šodien, man vienkārši negaidīti pārsteidz Rēzekni. Man šodien vienkārši nosita no kājām. Es domāju, būs jāvēl kārā, jāknibināt, kaut kādas jāsaliek kopā. Vai būs tik daudz cilvēku tādi, teiksim, mūsu, ko mēs meklējam, īsts līmenis. Tagad ir cita problēma. Es tā savā nodomā, es izdomāju, ka visi gandrīz 80% ir spējīgi uzstāties te patās uz jūsu fantastiskā skatuves koncertzālē. Tā ir vienkārši negaidīts līmenis, augsts klases līmenis. Mums ir tagad problēma, kā lai mums arī ir kaut kāda norobežot tā lieta. Mums jātiek galā ar to skaitu un to labākos nedrīkst palaist garām, tas jau pierāda to vienu, ka mums ir pa īstām ļoti daudz spēcīgu skolotāju šeit uz vietas un studenti ar nākotni, ar labu nākotni. Konkursa kulminācija notiks Rīgā Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā 18. maijā. Pirmo 3 vietu ieguvēja balvas saņems 500, 300 un 100 eiro apmērā, kā arī 100 eiro mēnesī lielu mācību stipendiju uz pusgadu. Nozīmīgākā balva visu 4 kategoriju uzvarētājiem būs uzaicinājums uzstāties festivālā Summertime aicina Inese Galente Dzintaru koncertzālē šī gada augustā.